Olibet Flair Mania 2017 final at Olympic Voodoo Casino. Vispār pirmā reize pa Flairu bija dzirdējis tikai leģendas, šodien atnāca apskatījos, apsiprināju. Līdzi YouTube ļauj un spiedz un ņem ar līdzi draugus. Visu tādu atraisīt fanom. Bija tiešām jau katrs tev šeit. Are you watching? Are you watching? Es biju redzējis YouTube, un man likās, to var jebkurš. Bet šeit ierodoties dzīvajā, nu nesam man jumtu vienkārši nost. Interesanti cilvēki, interesanti sarunu, atmosfēra ir pozitīva.